Re, viss ēters ir te! Un ārkārtējā stāvokļa dēļ no 17. marta Latvijā ir aizliegta persona pārvietošanās caur sauzemes robežu čērsošanas vietām uz Eiropas Savienības ārējās robežas. Zilupes novada Terehovas robežu kontrolas punktā ceļotāji pārmaiņas uztvēruši ar sapratni, taču no šodienas situācija varētu mainīties, jo arī Krievijas pusē tagad līdz 1. maijam būs liegta ārzemju pilsoņu iebraukšana. Līdz šim uz Latviju vai Krieviju nešķērsojot robežu nācies atgriezties aptuveni 30. Cilvēkiem. Vienīgie, kurus pārmaiņas pagaidām neskar, ir kravu pārvadātāji un plašāk Latgales kolēģi. Ceļā uz Terehovas robežu kontroles punktu Zilupes novadā ir neierasts skats. Vieglo transporta līdzekļu rindas nav, arī kravas automašīnu krietni mazāk, vidēji 30 līdz 60. Uz ārkārtējās situācijas izsludināšanas laiku tiek slēgta Eiropas Savienības ārējā robeža un turpmāk 5 Latvijas-Krievijas un Latvijas-Baltkrievijas robežu kontroles punktos atļauts ieceļot tikai Latvijas iedzīvotājiem un ārzemniekiem, kuru pastāvīgā dzīvesvieta ir Latvija, bet izceļot tikai ārzemniekiem. Uz savu mītnes zemi. Kravu pārvadātāja darbu var turpināt. Pagaidām no Terehovas uz Krieviju atpakaļ atgriezti 11 cilvēki, bet uz Latviju 9. 6 Moldovas pilsoņi mēģināja ieceļot Latvijā, 2 Ukrainas pilsoņi mēģināja ieceļot. Viņiem arī tika izstāstīta situācija, un viņi labprātīgi atgriezās atpakaļ uz Krieviju. Jā, prilietēl v četvērk v Moskvu. Es atlidoju ceturtdien uz Maskavu. Pirmdien vajadzēja lidot uz Ameriku, man bija visas biļetes. Tur radiniecei kāzes brālim un viņa sievai jubilei. Un tad šetev informācija, ka Amerikā neielaidīs eiropiešus. Kamēr vēl laiš, savāsu visas mantas un braucu mājās. Līdz šim pārmaiņas uztvertas saprotoši, taču ar 18. martu līdzīgu liegumu pieņem arī Krievija. Un var gadīties, ka Baltkrievijas pilsoņi iesprūs starp zonā. Valdības rīkojumā Krievijas ir minēta tieši Baltkrievijas pilsoņi, kuriem arī tiks liegta ieceļošana Krievijā. Protams, lai neizveidotos situācija, ka Baltkrievijas pilsonim pēc tam nav arī iespēja ieceļot Latvijā, mēs viņus laicīgi brīdināsim. Darba ritmas robežsardze un muitā gan nav īpaši mainījies, papildus tiek ievēroti piesardzības pasākumi, ir nodrošināti aizsardzības un dezinfekcijas līdzekļi. Nu pat punktus apsekoja arī valsts ieņēmumu dienesta vadība. Mēs apspriedām tos jautājumus par to, ka varbūt vajadzētu kaut kā vairāk pievērst uzmanību riska faktoriem, ieturēt distanci starp pārbaudāmo. Gadās, kad arī tālbraucēji izmanto maskas, ir tīpaši, es te redzēju pēdējā laikā, Irāņi. Šķērsojot robežu cilvēkiem, kas atgriežas Latvijā, tagad ir jāparaksta arī speciāla anketa par pašizolāciju uz 14 diennaktīm, to neievērojot draud arī sots. Šajā situācijā jebkuram cilvēkam ir jāsaprot, ka tas nav vienkārši joki, jāsargā pašam sevi, ne tikai sevi, bet arī sev apkārtējos, lai neizplatītu vīrusu. Kitaici vīrišīši? Kīnieši izārstējās, sēdēja mājās, tāpēc izārstējās. Laikam arī mums vajadzētu sēdēt mājās. Bet darbs ir darbs, neko nepadarīsim. Paskatieties uz rindām no Lietuvas uz Poliju, vairāk nekā 20 km garas. Pašlaik, atgriežoties no Krievijas uz Latviju, anketas aizpildījuši aptuveni 130 cilvēki. Eiropas Savienības ārējā robeža Latvijā pagaidām būs slēgta līdz 14. aprīlim, savukārt Krievija ārzemju iebraucējus neuzņems līdz 1. maijam. Ausmas Prukta, Andrejs Mažāns, Latgales regionālā televīzija.